Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Sarunu platforma Cita domnīca. Čau, klausītāji! 5LV ēterā klāt ir raidījums, kurā runājam par jauniešiem. Un es vēlreiz gribu uzsvērt to, ka šajā raidījumā nav pareizi vai nav nepareizi atbilžu. Mēs vienkārši kopā šeit sanāk vairāk jauniešu, kur dalās ar savu viedokli. Un šodien esam izvēlējušies ļoti interesantu tematu. Tā kā šis raidījums ir īpaši par jauniešiem, tad es domāju, ka neizbēgami ir jāparunā par to, kādi ir tie jaunieši, kuri pieraug ātrāk nekā citi, tātad ar ko saskarās tie jaunieši, kuri savas profesionālās karjeras dēļ, vai tas ir kādu citu iemeslu dēļ, iespējams pieaug ātrāk nekā citi vienaudži, tas var notikt tā, ka tiek izvācis ātrāk no vecāku mājām, sāk strādāt jau piemēram 16 gadu vecumā, iemesli tiešām ir dažādi, un es domāju, ka ir ļoti interesanti uzzināt, kāpēc tā notiek, ko piedzīvo šie jaunieši, uzzināt tiešām patiesus pieredzes stāstus. Un tieši tāpēc studijā esmu aicinājis trīs viesus, kuri šodien dalīsies savā pieredzē, savās emocijās un atmiņās par to laiku, iespējams arī, kad tas viss notika. Šodien studijā ir divi jaunieši, kuri ir 17 gadus jauni. Pirmā no tiem ir pirmā latvieta, kur ir noslēgusi līgumu ar Universal Music, tā ir Patriša. Čau! Un tad ir futbola skolas meta, kā arī futbola kluba meta. Tu esi sācis no futbola skolas, bet tad spēlē arī futbola klubā. 17 gadus vecais Jēkabs Laguns. Sveiki, jā. Un Jēkabs ir arī noteikti viena no spožākajām Latvijas futbola zvaigznēm šobrīd, tā varētu teikt. Piekrītam? Nepiekrītu. Kāpēc ne? Neko vēl neesmu sasniedzis tādu. Labs teikums, tu tātad tu vēlies sasniegt daudz ko vēl, tev ir pilns saraksts ar mērķiem, kurus piepildīt. Precīzi, jā. Un trešā viesa ir Līva Šķirus. Līva ir šobrīd juriste, nu jau 20 gadi, cik man ir? Jā, cik jau tagad šobrīd ir gadi? Man ir 27 gadi šobrīd. Tu esi 27 gadus jauna sieviete, tu šobrīd strādā kā juriste, esi bijusi grupas Olas menedžere un tāds maz piebilde, ka tu esi arī Reika māsa. Jā, un tāpēc droši vien arī biju menedžere, bet jā. Sāksim ar to, vai jums šķiet, ka jūs esat pieauguši ātrāk kā citi jaunieši? Es domāju, ka jā, jo man īsti laikam nekad nav sakratušas ne intereses, ne tās vērtības ar saviem vienaudžiem, jo man pilnīgi citi uzskati bijuši gan par nākotni, gan vispār dzīvē. Un tāpēc es varētu teikt laikam, ka jā, ka es esmu izaugusi ātrāk nekā savi citi vienaudži, jo tiešām nekad nav bijis kaut kas tik ļoti konkrēts, kas mūs varētu saistīt. Jā, pat mācoties vienā klasē kaut vai. Par to, ja gudīgi nebija tā aizdomājies, bet, ka to tā pasaka, tad jau laikam esmu, jā. Varbūt intereses man, teiksim, no saviem vienaudžiem neatšķirs, bet man tieši tas process, kad es, teiksim, dzīvoju viens un pats stāvīgi dzīvoju, tas ir noticis daudz ātrāk. Kā tev, Līva? Tev jau ir 27 gadi. Jā, man ir grūti pateikt, vai es esmu tur ātrāk kaut kādā ziņā pieaugusi. Man liekas, ka man tas viss notika ļoti tā pakāpeniski. Bet, protams, man liekas, ir ļoti liela atšķirība, vai cilvēks kaut kādā praktiskā ziņā pieaug vai morālā ziņā pieaug. Ja? Tu jau var dzīvot ar vecākiem, bet tu varbūt esi tāds nu, tomēr patstāvīgs un pieaudzis un pats pieņem lēmumus un tā tālāk. Bet man bija tāds standarta ceļš, jā, es pabeidzu skolu, tad sāku mācīties universitātē un tad sāku strādāt. Protams, bija kaut kāds laiks, kad es tā kā strādāju paralēli ar mācībām. Tas bija ļoti grūts tāds laiks, jo sanāk tā, ka man bija darbs sākās no rīta, vakarā beidzas darbs, skrienu uz skolu katru dienu, tā kā līdz pat 10:00 vakarā, tad sanāk to tā diena ir piemēram, nezinu, sākas 7:00 no rīta, beidzās 10:00 vakarā, viss tas kopā. Bet, laikam, tajā laikā kaut kā, es nezinu, bija, varbūt bija jaunāk, bija vairāk tā enerģija, un man nelikās tik grūti. Es nezinu, vai tagad es diez vai varētu vairs tādu ritmu tā kā uzturēt. Vai ne tas, kas tagad mūsdien jauniešiem ir, mēs dzīvojam ļoti steidzīgā laikmetā. Es domāju, ka jums šobrīd ir iespējams ātrāks dzīves ritms nekā Līvai bija pirms 10 gadiem, piemēram. Esmu priecīga, man nav tāds dzīves ritms kā tev bijis. Jā. Es man liekas, arī jau vēl aizvien šādā vecumā esot, es man liekas, arī nevarētu to, jo man ir svarīgi izgulēties, kas arī ir īstenībā pirmā tādā svarīgākā funkcija, kas tev dod to enerģiju visām lietām. Un jā, es arī ikdienā daru tiešām daudz, ko man arī paralēli saviem darbiem, neskaitot muzicēšanu un šāda veida, ja maziņie pasākumiņi, arī ir jāmācās, un es nemācos klātienē, līdz ar to tas ir vēl nedaudz vairāk jāiespringst uz to visu, ir vairāk sevi jāpiespiež uz to visu lietu. Līdz ar to es varu teikt, ka tas tiešām nav viegli nebūt, bet man kaut kādā veidā laikam tomēr sanāk pagulēt ilgāk, kas ir labi, kas tiešām tas, ir labi. Tas tiešām ir labi, jā, jo ja cilvēks izgulējies, protams, tā enerģija, viss ir noteikti citādāk. Tā ir viena no svarīgākajām atslēgas lietām. Vai jūs uzskatāt sevi par veiksmīgiem cilvēkiem?
es varētu teikt, ka nē, to viņi izdomāšu, kā labāk pateikt. Nē, slipsvītra, jā. Vairāk, ka nē, nekā, ka jā. Tā kā es to vēl eju. Man liekas, man vēl ir diezgan daudz laiks dzīvē, kur augt. Līdz ar to es domāju, ka es vēl pilnīgi neesmu, bet es esmu stopusi jau, jā. Kā tu, Jēkab, domā? Varētu piekrist veiksmīgi savam vecumam, jā, bet jā. Nu, līdz galam nē. Tieši tā, mēs nezinām, kā mēs mainīsimies vēl, kad mēs būsim 27 gadus veci, ko mēs būsim pieredzējuši vēl. Līdz ar to es domāju, ka mēs iespējams tiešām savā vecumā, ja es varu piekrist arī Jēkabam, ka mēs esam veiksmīgi tajos darbos, kur mēs šobrīd attīstamies, bet cik tālu mēs tiksim, to mēs redzēsim un tad arī varēsim spriest pēc tā. Vai tu sev uzskati par veiksmīgu cilvēku? Jā, es domāju, ka šeit visi mēs esam, ja mēs šeit esam nokļuvuši, mēs esam veiksmīgi kaut kādā ziņā. Un jā, Patriša pieminēja, ka īstenībā sanāk tā, ka mums ir 10 gadu starpība. Un godīgi sakot, es runāju ar tik daudz cilvēkiem ikdienā arī, kuriem tiešām ir 17. Un man neliekas, ka ir tik liela starpība runājot, un man neliekas arī, nu, jā, ka tā domāšana būtu tik ļoti atšķirīga vai Jā, man kādreiz viens cilvēks teica, ka īstenībā tie gadi jau neko nemaina, ka iekšā tevī nekas nemainās. Tieši tā, jo ir dažādi stimuli, kas veicina šo te pieaugšanu, tāpat es domāju, šie jaunieši ir, kā jau mēs sapratām, iespējams daudz pieaugušāk nekā citu viņu vienauģi. Un arī mēs 5LV Instagram kontā pajautājām sekotājiem, ko viņi uzskata par veiksmīgu cilvēku, par veiksmīgu jaunieti, un atbildes bija dažādas, mēs saņēmām vairākas atbildes, un no šīm te atbildēm tur bija Billie Eilish, Dua Lipa, Māsiņas Olsenas, Makalijas Kalkins, kā arī vairāk cilvēki bija teikuši es, par ko man ir tiešām liels prieks, jā, Patriša arī teica, viņai tiešām liels prieks redzēt to, ka cilvēks pats sevi uzskata par veiksmīgu cilvēku, tas ir arī svarīgi, un bet domājot par to, kas ir veiksmīgs, kā to noformulēt, ar ko saskarās šie veiksmīgie cilvēki, mēs izveidojām nelielu materiālu par to. Klausāmies. Esot veiksmīgam savā jomā, ir iespējams iegūt naudu un slavu, taču galvenais ir gandrījumu sajūtu pašam par paveikto un spēju iepriecināt citus ar savu mūziku, produktiem vai guvumu sportā. Plaši zināmo 21 gadu jauno Kylie Jenner, ietekmīgais biznesa žurnāls Forbes, ir atzinis par visu laiku jaunāko personu, kura pašas spēkiem nopelnījis miljardu dolāru. Billie Eilish ir tikai 17 gadus jauna mākslinieca, kura dzied un komponē mūziku jau kopš bērnības, un 13 gadu vecumā jau publicēja pirmo dziesmu. Pēdējā gada laikā dziedātāja jau publicējis vairākas dziesmas, ar kurām izpelnīsies klausītājs simpātijas un guvusi plašu popularitāti. Latviešu tenisiste Jeļena Ostapenko ir 21 gadu jauna sportiste, kura ar tenisu nodarbojas jau kopš agras bērnības. Pateicoties sportam, viņa ir iegūsi vairākus miljonus eiro, nodrošinot savas karjeras izaugsmi un dzīvi. Iespējams, tieši ģimenes atbalsts ir viens no galvenajiem iedvesmas avotiem. Lai arī šie cilvēki ar saviem darbiem ir kļuvuši slaveni, pats nozīmīgākais ir viņu ieguldītais darbs lietā, kas tiek darīta. Zem katra sasnieguma ir smags darbs, mērķtiecība un ticība sev. Kā mēs jau tikko klausījāmies, bieži vien uzmanība tiek vērsta uz tiem jauniešiem vai tiem cilvēkiem, kuri ir spoži, atpazīstami, bet es negribētu runāt tikai par dziedātājiem vai sportistiem. Es gribētu tieši tā runāt par juristiem. Tu šobrīd esi jurists, par cilvēkiem vienalga, kuri uzsāk ātri dzīvi vai kur tiecas saviem mērķiem, jo arī tas jaunietis, kurš vienkārši sāk strādāt, es nezinu, kafejnīcā 16 gadu vecumā vai 17 gadu vecumā, viņš arī, es domāju, ir veiksmīgs, viņš kustas uz savu mērķi, viņš turpina kustēties un es gribētu saprast to, kā jums šķiet, kā jau agrā vecumā atrast tādu hobiju vai nodarbošanos, kas varētu pāraukt pēc tam darbā, un kā jau agrā vecumā mērķtiecīgi iet uz mērķi. Man liekas, ka varbūt ir jāskatās tā, ka tad, kad cilvēks jau nezina aug un attīstās, tad kas viņam padodas? Kas viņam, jo noteikti tas viss iet kopā, gan tas, kas tev patīk, gan tas, kas tev padodas, tas droši vien būs līdzīgi viens un tas pats, jā. Un tāpēc vienkārši vajadzētu, jā, tiešām tam cilvēkam attīstīt to, kas viņam pašam patīk un padodas, jo, nezinu, baidīties no tā, kas tev patīk, nu, bieži vien cilvēki baidās, tāpēc, ka viņiem liekas, ai, man nesanāks, jā, un tas būs baigi sāpīgi, jo tas, kas man patīk, un ja tas man vēl nesanāks, tad viss slikti, bet tajā pašā laikā nesanākt un neizdoties var arī tās lietas, kas tev nepatīk, tad labāk, vismaz, lai tev darīt to, kas tev patīk, jā. Manuprāt, kā atrast to nodarbi, kas tev patīk un padodas,
Sākumā jau vispār, kad tu esi mazs ķipars vēl, dzīvo ar vecākiem, noteikti, nezinu, zīmē, kas ir tās primārās lietas, klausies mūziku, tur dejo, vecāki to pamana. Un sūta vai uz mākslas skolu, vai uz mūzikas skolu vienalga, un tur jau tu arī attīsties, un līdz ar ko tu arī kā audz tajā visā. Kaut vai, ja tu nodarbojies reizē trīs dažādām lietām, tāpat tu nonāks līdz tam punktam, kur tu izvēlēsies kādu no tām lietām, kas tev patīk Jā. Labāk, kas būs tā prioritāte. Kad Jā. Tu saprati, ka tu būsi dziedātāja? Pa lielam. Es sapratu uzreiz, jo man mūzika tiešām vienmēr ir bijusi. Jau es dziedāju jau pirms es mācēju runāt. Līdz ar to es tā kā sapratu, ka tā dziedāšana noteikti būs tā lieta, kas man patīk, jo man vienmēr ļoti patīk dziedāt. Protams, es gāju arī agrāk tautas dejās, un tā bija viena nodarbe. Izmēģināju vairākas lietas. Jā, es gāju arī mākslas skolā, un arī māksla aizvien man ir tuva lieta. Bet laikam tā lielākā mākslas, tas mākslas žanrs, kas man tomēr ir vistuvākais, ir mūzika, un tā arī paliks, jā. Jo tā ir tāda ikdienas sastāvdaļa, kuru vairs nevar aizstāt ar neko citu. Un tas arī tev padodas. Jēkab, kā tu saprati, ka es būšu futbolists? Es gribu būt futbolists. Tas viss sākās būtībā jau no bērnības. Tā vairāk bija tāda kaisla, jo, teiksim, es jau pats daudz neko nesapratu tajā laikā, bet cik man vecāki stāstījuši, ka es vienkārši gāju viņiem lūdzos, lai viņi man uzliek kādu futbola spēli skatīties. Un tad, kad beidzot radās tā iespēja iet uz treniņiem, tad es arī viņiem lūdzos, lai viņi man laiž. Un tas viss beigās sanāca tā, nu, ka es nekur citur neesmu bijis kā tikai futbolā, un tas man vēl projām patīk. Tas viss tātad jau no bērnības kļuva kaut kādā ziņā par tavu darbu, par treniņu kļuva kā obligātu lietu gājuziņiem, un tagad tu par to saņem arī naudu? Tagad jā, bet nu, tā doma vispār nebija. Tas bija vietā, ka tiešām spēlē priekam, patīk, un tu to dari vienkārši. Vai tā ir tā atslēga darīt kaut ko, kas tev patīk, nedomājot par naudu? Tas ir tas, ko visi uzsver vienmēr. Tad es domāju, ka tā ir vienkārši tiešām aizraušanās, un tas ir, kā, nezinu, mūsdienās daudziem jauniešiem interešu izglītības pulciņš, ja, ar ko tu vienkārši aizpildi savu to brīvo laiku. Jā. Bet pēc tam, kad tu jau saproti, ka tu iespējams vēlies ar to arī sasniegt kaut ko vairāk vai darboties ar to visu nopietnāk, un ja ir iespēja nopelnīt vēl naudu, tad, man liekas, tā doma ir jāattīsta un uz to ir jāiet. Tā kā arī vecāku uzdevums pamanīt, kas tam bērnam padodas. Jā, virzīt viņu šajā virzienā. Jā, jo es tā domāju, bērns, nu, bet ko viņš nesaprot tik daudz. Jā, jo sāku posmā jau arī mēs jau paši kā mazi bērni, viņš jau nepelna naudu, viņam nav līdzekļu, lai apmaksātu sev šīs nodarbes. Līdz ar to sākuma posmā vienmēr liels paldies ir jāsaka vecākiem, ka viņi tevi ievirza, ka viņi tev palīdz tur atrasties un apgrozīties un visu sākt, tā teikt, rušināt. Bez vecākiem tādi gadījumi, protams, var būt, bet tajā gadījumā tas bērns pats viņam tāds raksturs varbūt ir, ka viņš ir ļoti mērtiecīgs, jā, bet citam ir jāpalīdz. Mans vārds ir Monika Martinso, šodien raidījumā Cita domnīca, mēs runājam par jauniešiem, kuri pieaug ātrāk nekā citi. Kāpēc tā notiek? Kāds ir veiksmīgs jaunietis, ar ko viņš saskarās? Par to arī pēc mūzikas. Klausāmies. Saruna platforma Cita domnīca. Mans vārds ir Monika Martinso, šodien raidījumā runājam par jauniešiem, kuri pieaug ātrāk kā citi. Un raidījuma pirmajā daļā mēs sapratām to, ka to ļoti būtiski ietekmē vecāki, ka vecāki bieži vien ir tie, kas virza jauniešus uz mērķi, un tieši tāpēc mums studijā, piemēram, šeit ir Patriša un Jēkabs, kuri jau 17 gadu vecumā ar savu nodarbošanos var pelnīt arī iztiku. Un vēl viena lieta, kurai es gribētu pieskarties, ir režīms. Jo es domāju, ka bez režīma nav iespējams arī sasniegt savus mērķus, Jēkab, lūdzu pastāsti, kāds ir tavs ikdienas režīms 17 gadu vecumā un kā tas atšķiras no tava vienaudža režīma? Mans dienas režīms ir, ka es, teiksim, 7:20, 7:30 apmēram ceļos, pēdu brokastis, dodos uz skolu, tad pa vidusskolai dodos uz treniņu, tad es dodos atkal uz skolu, tad es dodos atkal uz treniņu, pēc tam man būtībā vakars ir ko izmācīties. Baigi daudz parasti tur nekas nesanāk, bet nu tā it kā. Un ap, teiksim, 11. Es atkal dodos gulēt. Ideālā variantā gan man vajadzētu gulēt kādas 10 stundas, jo tas futbols tas ir gan fizisks, gan morāls darbs. Un tās 10 stundas būtu ideālais variants, kā ķermenis var atjaunoties. Man sanāk kādas 8-8,5 stundas. Tas arī ir pietiekami diezgan. Vai tu jūti, ka tavs režīms nesakrīt ar tavu draugu režīmu? Piemēram, tu nevar aiziet uz kīno kopā ar draugiem vai kaut kas tāds? Nu, es senās bijis jau uz kīno, bet... Būtībā tie draugi, kas man ir, viņi arī visi ir tajā pašā sistēmā iekšā. Teiksim, mēs mūsu futbola klubā esam, ja nemaldos, 11 cilvēki, kuriem ir nu, identisks tāds pats režīms. Un, teiksim, mums visiem sanāk viens un tās pašas lietas. Pastāsti par atbildību, Patriša. Par atbildību, kur šobrīd gulst uz taviem pleciem, esot tik jaunai un veiksmīgai. Kā
Kā, es pat nezinu, kā lai es pastāstu par no atbildību noteikti, jā, tev ir vienkārši jāsaprot tās lietas, ar kurām tu nodarbojies, un kas tev, tā kā, kas saistās ar to visu apkārt. Tas ir arī režīms, par ko Jēkabs stāstīja? Jā, režīms noteikti, nu, mēneši, mūziķiem vispār, nu tā, ir mēneši, kad ir labāk, ir mēneši, kad ir varbūt nu, tāds klusumiņš vairāk, un tad tu tā kā izmanto to laiku, bet par cik arī man ir jāmācās, tad teiksim, šodien arī es pamostos agrāk, es it kā izdaru kaut kādas lietas, kas man ir iespējams nepieciešams priekš muzicēšanas vai samanidžē kaut ko priekš tālāk jau muzicēšanas, tad es dodos uz šādu parunāšanu, tad dodos tālāk vēl kaut kur ar kādu satikties, līdz ar to tā diena izvēršas arī tā diezgan aktīva, produktīva, ļoti aizpildīta. Ir dienas, kad ir, tu esi tikai mājās un reāli visu dienu pavadi mācībām, jo mācības prasa diezgan daudz laika. Tu mācies? Es mācos tālmācībā, līdz ar to man ir pašai jāapgūst visa viela, un vielas daudzums ir diezgan apjomīgs, un tas prasa tiešām laiku. Jā, ka vai tu mācies tālmācībā arī? Nē, es mācos Rīgas Handes vidusskola, jā. Futbola klasēs. Ā, futbola klasa, kas tas ir? Tā izveidota speciāla programma, lai varētu apvienot treniņus un skolu. Wow! Tas ir super, ļoti labi, jā. Jo man teiksim, es gāju parastajā vidusskolā, kas ir pilnīgi normāli, kā visi iet skolā, sēž solā, mācās, jā, no rīta līdz pēcpusdienai. Bet tā, es fiziski nevarēju apvienot visu, kas man saistās ar mūzikas lietām, un es sapratu, ka es vienkārši sākušu ļoti kavēt skolu. Tad vieglāk ir pārēt tālmācībā. Tālmācība, protams, tas ir viss tāds drošākais variants, kurā tu arī dabūti izglītību, ja, kurā tu vari arī tomēr virzīties uz priekšu savā karjerā. Man liekas, ka, kā Patriša stāsta, mūziķiem ir visgrūtāk ar to režīmu, jo nekas Jā. Nenotiek tāpat kā iepriekšējā dienā. Jā. Un tad ir koncerti, kur vispār, man liekas, izsit no nu, teiksim, naktis kaut kādas. Jā, itsevišķi nakts koncerti. Jā, mm-hmm. tas, man liekas, ir ļoti, jā, ļoti grūti mūziķiem tieši kaut kādā nu, režīmā ieiet tādā. Jā. Tu arī par to zini, jo tu esi bijusi grupas Olas menedžere jā. Un Arvis Reiks, repres, ir tavs brālis, jā. Jā. Pastāsti, kāds ir viņa režīms, piemēram, ar ko tu saskāries, kad viņš, nezinu, pirmajā kursā mācījās, cik es saprotu, tad viņš arī sāka ar mūziku nodarboties. Jā, nu viņš sāka ar mūziku nodarboties jau, arpats jau ļoti sen jau skolā, kad viņš gāja, tad tur bija kaut kāds pirmais tur reps un tā tālāk. Tā popularitāte noteikti augstskolas laikā bija. Tā popularitāte nāca vislielākā ar Olām. Laikam, jā, tā kā ar to, bet nu, tagad jau viņu atpazīsta visi un tā, bet viņa režīms ir tiešām, nu, to es varu redzēt, jā, ka tas, viņš ir pilnīgi nestandarta, tas ir katru dienu kaut kas cits, un manuprāt, tādiem cilvēkiem, nu, kuriem nav tāds režīms, ir ļoti grūti savākties, jā, un tā kā, okay, tagad es sēdēšu un komponēšu kaut ko, vai tagad es sēdēšu un, nu, tas ir, tev ir jāpiespiež sevi, jā, kaut kādos savos brīvajos brīžos to darīt un, Nu jā, tas tā vienmēr ir, jo, piemēram, ja man ir darbs, kurš ir no 9 līdz 6, man ir daudz vieglāk. Tur vispār, jā, mūziķim. Jā, bet tur jau, manuprāt, tajā darbā tur jau izveidojas kaut kāda rutīna sava veida. Jā. Man savukārt, man īstenībā pat priecē, ka man nav tādas rutīnas, ka man nav katru dienu, mēnešu no mēneša, tur viens un tas pats jādara konkrētos laika posmos. Nu tā, un jā. Īstenībā, ne, protams, arī man stanāk, man ir... Plānotājs, kurā es saplānoju visus tos laikus, ir reizēm tā, ka ir pilnīgi visa nedēļa ieplānota, tā, ka tur ir viens notikums pēc otra notikuma, un tad tu skrien, protams, nedēļas beigās tu jau esi vispār izpumpējies, tev vairs nav spēka, tu nākamnedēļa vairs negribi neko darīt. Mm-hmm. Jo mūsķiem arī, kā parasts cilvēks, viņam ir 5 darbdienas, viņš pastrādā, 2 brīvdienas, viņš atpūš. Bet es domāju arī ne visiem, es domāju, katram ir arī līvai droši no cilvēki, arī, jo, te, piemēram... tas, protams, tas ir atkarīgs, bet nu lielākoties jā, tā, jā. Ja mēs skatāmies. Bet savukārt mūsķiem atkal, viņiem var būt tā, ka viņiem var būt darba dienā kāds koncerts, jā. Var būt otrādi, ka ir tikai brīvdienās, līdz ar to tur arī tā. Bet es domāju, ka tagad mūsdienās ļoti daudz cilvēku arī nes šo te darbu uz mājām, un jā. Bieži vien turpinās darbs mājās ar citu, par to runājām arī iepriekšējā raidījumā, cita domnīca iepriekšējā epizode bija par izdegšanas sindromu, kas ir, es domāju, cieši saistīts ar to, ka jauni cilvēki uzņemas vairākas lietas darīt. Tā kā, ja tu to nenoskaties, dodies uz 5LV un noskaties. Un vēl runājot, Līva pieminēja atpazīstamību, šo te atbildību, es gribētu pajautāt par kļūdīšanos, vai jūs baidāties kļūdīties? Jēka, Patriša? Par bailēm to nevar nosaukt. Nu, kļūdīties tas nekad nav patīkami. Bet kļūdīties ir cilvēciski.
tieši tāpēc tas nav nekas tāds, no kā baidīties. Tāpēc, nu, tas arī stiprinājums ir kaut kāda veida. Brīžiem ir tā, kad kaut kā liekas, jā, kad ir nedaudz bail, bet tas jau, jā, tieši tā tu mācies no tā. Un visas tās kļūdas patiesībā ir tās, kas veido tevi kā cilvēku. Un, nu, jā. Kāda, piemēram, ir bijusi tava lielākā kļūda jaunībā šajā laikā, kad tev, piemēram, bija 17 gadi, tieši runājot par profesionālo vidi, jo tu teici, ka tu biji pārauksies dzīvot prom, tad pārvācies atpakaļ no vecākiem. Jā. Tev šis ceļš tāds interesants izvērtās. Jā, nu, es jebkurā gadījumā neuzskatu, ka kaut kas bija kaut kāda liela kļūda, jā. Es uzskatu, ka viss mani tā kā veidoja kā cilvēku, līdz ar to, jā, nu, tas viss ir atkarīgs no tā, kā cilvēks pats to uztver, jā. Kaut ko tu izdari, un pēc tam tu no tā mācies, un jā, tā kā, bet nu jā, man bija tāds, vairāk tāds standarta ceļš, jā. Un pirms šīta raidījuma es sazvanījos ar psihoterapeitu Andi Užānu, un viņš tieši minēja par šo te standarta attīstības ceļu, ka tu izēji, piemēram, tu līdz vidusskolas beigām dzīvo ar vecākiem, bet ir šis te nestandarta ceļš, ka tu kaut kādā ziņā pārlec to laiku un uzsāc jau patstāvīgu dzīvi, nezinu, 16 gadu vecumā. Ar ko īstenībā, kas ir tas skarbākais, ar ko saskar šādi jaunieši? Pastāsti, Jākab. Nu... Es īsti nezinu, kas tur ir skarbs. Nu, varbūt es vienkārši tāds esmu, bet, man liekas, man grūtāk bija mammai to saprast. Tēvs jau gan jokojoties man 14 gados teica, ka 16 gados tev jāizvadas no mājas. Beigās tā arī notika, bet, nu, daigi nekas sarežģīts man nav. Tā ir. Mammas ir vienmēr, manuprāt, tas sargātājs, kas vienmēr satrauksies par to, kā tu tur viens tiksi galā vai kur tu tur viens pats tur lielā pilsētā vai ne. Jā, jā, jā. Bet tēti vienmēr atkal ir tādi, it kā... Es pieļauju domu, nu 100% tēti arī uztrauc, bet viņi kaut kā, man liekas, ir tādi drošāki un ka viņiem pat gribās, lai tu sāc pats tā kā saprast lietas dzīvē. Kas ir forši? Nu tā. Jo un arī šī te atbildība nāk, nu tev ir jāsaprot, ja tu arī uzņemies būt šī te jaunā dziedātāja, tev ir tas jādara, tev ir jāuzņemas atbildība. Tā ir, jā. Un tieši pirms šī raidījuma es devos pie Ingūnas Rudzītes, lai pajautātu viņas viedokli par jauniešiem, kur pieauga ātrāk nekā citi par to, ko mēs šodien šeit runājam, un viņa sacīja tā: šie jaunieši, kur uzņemas agri sekot saviem sapņiem, strādāt un kļūt atbildīgāki kā citi, saņem lielāku spiedienu gan no paši sevis, gan no apkārtējiem. Nereti draugi apvainojas, kad jaunietis neiesaistās viņu aktivitātēs. Uz pleciem gūstas spiediens neapvainot draugus, taču tā ir atbildība, ar kuru jārēķinās. Ja tu uzņemies to darīt, tad tev jārēķinās, ka būs kaut kas arī jāzaudē. Vai jūs to izjūtat, ka, piemēram, draugi grib kaut ko darīt, jā, kā jau es minēju, bet viņi nesaprot to, ka nē, tev ir sava atbildība, tev ir kaut kam jāsako. Vai tu sastopies ar to, Patriša? 100%. Ir jaunieši, kuri arī ar kaut ko nodarbojās, un tad viņi tevi saprot, kā tas ir, un viņi ir līdzīgā situācijā, un tur nav nekādas pat liekas sarunas par to, kā ir, nezinu, kādu dienu nesatikties vai kaut kur kopā neaiziet padzert kafiju kaut vai. Bet ir, protams, arī jaunieši un vienauģi, ar kuriem ir bijis tā, nu kā tā, visu laiku tev kaut kur jābūt un mums nesanāks satikties. Viņi nesaprot to, ka viņi tikai, tu dzīvo citādāk. Jā, jo redz, viņiem ir tas, viņi aiziet uz skolu. Daudziem jauniešiem nav pēc skolas nodarbošanās un viņi vienkārši, nezinu, dodas uz kaut vai Rīgas centru spontāni kaut ko izdomāt darīt. Tu tā nevari. Jā, es tā nevaru. Jautājums par to, vai tev neliekas, ka tie piemēram, jaunieši tevi tā kā velk uz atpakaļ, jo viņi tur, piemēram, tev tur jāiet, nezinu, uz mēģinājumu vai kaut kur, un viņi saka, nē, nu iesim tur labāk kaut kur. Īstenībā, protams, tu izjūti spiedienu šajā brīdī ļoti lielu. Jā, īstenībā, varbūt, bet, nezinu, man nav īsti bijis tāds spiediens, ka man kāds vilkt uz atpakaļ, jo, protams, ir bijušas reizes, ka nu, varbūt šoreiz var neaiziet, varbūt grib ar mums atnākt, bet man vienmēr ir kaut kā bijis tas, ka man ir jāiet uz savu mēķi un ka tā ir lieta, kas man patīk, un es ar viņu nodarbojos, un es zinu, ja es palaidīšu kaut ko garām, tad man pēc tam būs nu, kaut kāds sirdsapziņas pārmetums vai ne sev. Un tad es tā kā nu, arī saprotu tajā brīdī, ka tomēr ir jauniešiem nu, tā kā ļoti vēl citādāki uzskati par to dzīvi un ir citas vērtības. Es nezinu, varbūt tiešām vienkārši esmu prātā jau kaut kāda 30 gadnieci, jā, un es nezinu. Ne. Bet jā, nu, man vienmēr ir bijis tas, ka ja es ar to lietu nodarbojos, tad man ir tā kā pie tā nopietni jāpieiet, un ka es nevaru tur, nu, varbūt šodien neaiziešu, varbūt es šodien nē, jo tas tev arī atņem kaut kādā veidā tās iespējas. Jā, bet tu teici, ka tev lielākā daļa draugi ir futbolisti, bet vai tev ir kādreiz gadījies tā, ka kāds velk uz ballīti un saka aizem šokar tur, bet tu zini, nē, man rīt no rīta ir treniņš. Nu, protams, jā, nu, tomēr. Tu esi kādreiz domājis izlaist šo treniņu? Nē, tas nemaz nav iespējams, tā kā, tas nav pieņemams vienkārši.
Tas pat neienāk tavā prātā izlaist treniņu. Nē, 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 tas nav iespējams tiešām. Tur pazūd visu nopietnību tajai lietai. Nu tā tas ir. Bet ja tu saslimsi, tad... Tas jau ir cits aizbildinājums. Saslim, tas arī ir nedaudz savādāk. Jā. Labi, tu nepiedalies ar komandu, tad, bet tāpat tu individuāli skriet, teiksim, vai stiepties, vai strādāt ar savu ķermeni. Nu, tas ir, teiksim, tu nedari kopā ar komandu, bet tu strādā tāpat individuāli, vienalga par ko. Tad es domāju, mēs esam atraduši jau vienu secinājumu, ka tā ir pilnīga ziedošanās, lai sasniegtu savus mērķus. Tad pat prātā neienāk tāda doma, kā izlaist treniņu, neaiziet uz treniņu. Vēl viens aspekts, tad, kad tu kaut ko dari, var saņemt bieži vien negativitāti, iespējams. Līva, pastāsti, vai tu esi saskārusies, piemēram, ka tu kusties uz savu mērķi, tu virzies uz priekšu un saskaries ar kaut kādu negativitāti. Tu minēji par šiem cilvēkiem, kas iespējams velk uz atpakaļ tevi. Mm-hmm. Jā, nu, droši vien kaut kādos brīžos ir tā bijis, bet esmu tāds cilvēks, man pozitīva attieksme, es to tā neuztvēru, bet, protams, ir cilvēki, kuriem varbūt tas ir tā, nu, daudz vairāk, viņi ir jūtīgāki, jā, un viņi to uztver ļoti tā sāsināti. Tāpēc man liekas, ka ir ļoti svarīgi, ka tie jaunieši, kuri arī tā kā iet uz savu mērķi vai kuri ātrāk uzsāk kaut kādas pieaugušo gaitas, lai viņi to sev cauri tā, nu, apstrādātu, nezinu, izlaistu un lai viņiem nebūtu trauma pēc tam vienkārši, lai viņi tiešām, nu, būtu tam gatavi, nevis tā, ka vienkārši viņi vispār tam nav gatavi un tad viņi tiek iemesti un pēc tam viņiem ir ar tām sekām vienkārši jārēķinās. Un jau, jā. Ir jau arī tā, ja tu nopērci mašīnu, tad tev ar mašīnu ir jābrauc, un noteikti tas ir jāsaprot, ka ja tu paraksties uz kaut ko, tad jā. Tev tas ir jādara, un jā. Tu mašīna nestāvēs vai pat uz priekšu nebrauks vienkārši. Tā kā, jā. Nu, es domāju, ka to arī kaut kādā ziņā veiksmīgi jaunieši saprot, varbūt tie jaunieši, kas šobrīd klausās un grib būt veiksmīgi, viņiem tas ir jāsaprot, ka ir jādara vienkārši. Un tad arī tu būsi veiksmīgs, tad arī tu sasniegs kaut ko. Bez darīšanas nekur nu, tā kā nenokļūsi, tā tas ir, jā. Jā. Bet, jā, nu, es, tā kā visā gatavs, šajā ne? Es varu teikt, noteikti. 100% to, ka tik tev ir 16, 17, 15 arī gadi, jā, ieskaitot, ka tu ieslīgst iekšā šajā nopietnajā darbā un visā, ka tu jau sāc saprast, piemēram, kā tur tas viss profesionāli notiek un ka tas tiešām tā nav spēlīta, jā, ka tur tiešām uz to visu ir jāstās nopietni. Un, protams, ir cilvēki, kuri ir spēcīgāki raksturā, ir cilvēki, kuri pa vienu ausi iekšā, pa otru ārā un viņš iet tālāk. Ir cilvēki kā es, kuri ir ļoti emocionāli un ļoti atklāti un savas emocijas bieži vien nevar tā kā noslēpt. Un tas laikam arī ir tas iespējams pluss manī, kas arī uz skatus un arī jebkurā vietā, kur es esmu saistībā ar mūziku vai vienalga parunāt arī ar jums šodien. Un es tā kā esmu ļoti patiesa un man nepatīk, nezinu, no sevis veidot kādu citu personību, jo manuprāt tas ir, nu, būtiski, ka tu vari būt pats tu. Un, nu jā, viennozīmīgi, tā emocionalitāte šajā jomā dažreiz var būt iedragā, jo tas arī ņem enerģiju. Un jā, viennozīmīgs var teikt to, ka tā emocionalitāte it kā stiprina uz tālākām lietām, jo tu saproti, ka nu, tu nevari apstāties, bet tāpat laikā tie momenti, kad tev uznāk tie emociju viļņi, nu, viņi ir ļoti spēcīgi. Un ļoti grūti. Bet tu tos izturi, un es domāju, mēs visi šeit esam sanākuši tādu ļoti spēcīgu cilvēku un parunājam par mērķu sasniegšanu. Starp citu, mums bija līdzīgs redzījums par izglītību, kurā arī mēs runājām, kā būt veiksmīgam karjerā, bet es domāju, šis ir mazliet cits aspekts, kā būt veiksmīgam jau jaunam, kā jau jaunā agrā vecumā tiekties uz mērķiem un kas ir jādara, lai būtu veiksmīgs. Mans vārds ir Monika Martinso, tu klausies 5LV. Saruna platforma Cita domnīca. Mans vārds ir Monika Martinso, tu klausies 5LV un šobrīd ēterā ir raidījums Cita domnīca, kurā mēs runājam par to, kā ir būt veiksmīgam jaunietim, ar ko jāsaskarās, kādiem šķērsliem jāpārkāpj, kā gūt motivāciju un citas lietas, un par to šodien runā Patriša, Jēkabs un Līva. Un Patriša pirms iepriekšējā raidījuma daļā stāstīja par to, ka ir grūti būt emocionālam, un es gribētu pieskarties tam, ka tu šobrīd esi noslēgusi pirmā latvieta, kur ir noslēgusi līgumu ar Universal Music. Jā, tāds ir. Kāda tā ir atbildība? Pastāsti tieši tev. Nu, pirmkārt jau atbildība tāda, ka ir jādara visu uz maksimālo, jo nu, tā ir ievērīga tāda mūzikas kompānija. Viņa nav maza, zem kuras arī ir jā, arī daudz Billie pazīstam. Eilish? Jā, arī Billie Eilish un cita daudz pazīstam mākslinieku pasaulē.
Un es domāju, ka tagad nu, ir vienkārši ļoti daudz smagi jāstrādā, tiešām jātiecās uz priekšu, un kas zina, kā notiks nākotnē, protams, es neskrienu laikam priekšu, jo es vienkārši izbaudu šo visu procesu, bet izbaudu, nu tiešām ieguldoties, jā. Un Billie Eilish ir viena no tām slavenībām, kur ir saskārusies un šobrīd saskarās ar depresiju, cik es saprotu, un tas ir tieši noticis viņas profesionālās karjeras dēļ. Jā. Jums ir līgums ar vienu ierakstu kompāniju, tas varbūt nav tā saistīts, bet tāpat tu arī esi jauna un šajā Jā. Biznesā, vai tu nebaidies no depresijas? Mēs ar Billie Eilish īstenībā esam vienā vecumā, un es par viņu daudz esmu skatījusies arī dažādas intervijas un arī tā kā viņu analizējis kā cilvēku. Un es esmu sapratusi, ka īstenībā mūs saista diezgan līdzīgas lietas, ne tikai mantiskā, bet arī tādā emocionālā un morālā ziņā. Un es varu teikt, ka man, kā lai saka, ir brīži, kad es palieku arī depresija un ka es saprotu, ka, nu, zini, man nepatīk vairs tas, ko es daru, ka man apnikušas visas sociālās tās vietnes, kur man visu laiku kādam ir kaut ko jārāda, kādam jāpastāst, kur es biju, kāpēc es tur biju, vai arī man ir jāstrādā smagi un daudz cilvēku un skaļums. Un, nu, tā kā ir daudzas tās lietas, kas tev ir vienlaikus galvā, par kurām tev ir jāstraucas, jādomā, un tad saproti, ka tev patiesībā visu laiku ir jābūt, nu, tā kā atklātam. Tev nav īsti tās vietas, kur tā kārtīgi paslēpties. Nu tā, konkrēti. Vai tu saskaries ar kaut ko tādu, Jēkab, ka tev ir šī atbildība, vai tu arī uzņemies atbildību publicējot tur ierakstu sociālajos tīklos un tādas lietas, vai tik tālu vēl tu neesi? Nu, teiksim, tas ir tikai plus, ja tu to dari un esi aktīvi sociālajos tīklos, jo tas jau būtībā tu jau no agra vecuma veido savu brendu un tu savu atpazīstamību. Jā. Bet nu, man tas nav tik izteikti un... Nu, es tomēr labāk uz futbola laukumu. Bet man tev tas kā futbolistam nav svarīgi, ja, būt aktīvam sociālajos tīklos? Nu, tas nav obligāti. Tas ir ieteicams, bet tas nav obligāti. Tā nav galvenā prasība. Jo, piemēram, Patrišu atklāja tieši sociālajos tīklos. Kā tevi aģenti noskata, gan jau, ka ne sociālajos tīklos? Nu, nē. Tas ir, kad nāk uz spēlēm cilvēki, skatās, kā tu spēlē, un tad tiek veidots kontakts un tā tālāk. Jā, tur katrā jomā, manuprāt, jau arī ir atšķirīgi, kā tur tas viss notiek, jo es, piemēram, arī es nespeciāli tur liku tos video, es vienkārši liku tāpēc, ka man patika, un tas nebija ar tādu speciālu domu, ka man, lai kāds man pamanītu, nu tā. Es nekad nebija iedomājusies, ka man būs šī iespēja būt zem šādas mūzikas izdevniecības, nekad man neienāca prātā. Bet redz, kā tas viss laikam ir nu, tā noticis, ja, kā saka, tā viss salikās. Tev tas sanāca neapzināt, bet Līva, vai tu esi gājusi kaut kādiem noteiktiem soļiem caur, kurus tu jau esi galvā izplānojis, man vajadzētu izdarīt to, piemēram, iegūt izglītību. Vai tev tas arī sanāca nejauši iegūt juristu izglītību, vai tu tomēr to plānoji? Man bija tā, ka es īstenībā tiku budžetā, un tas man bija tāds ļoti motivējošs tāds faktors, kāpēc es arī aizgāju tur mācīties, bet, protams, man arī patika. Un, protams, jā, tur ir tie standarti soļi, bez kuriem tu nevari. Nu, tu nevari bez tās izglītības neko īsti šajā sfērā. Līdz ar to man viņi bija jāiegūst. Bet es satieku ļoti daudz jauniešus, kuri saka, man vispār nenoderēja tas, ko es mācījos universitātē. Jā, vispār un es to nepielietoju. Tas ir tas gadījums Patriša, piemēram, viņi nejauši. Jā. Kļuva veiksmīgi savā jomā, tu savukārt apzināti jā. Gāji šo mērķi. Jā. Vēl viens secinājums, pie kura esam nonākuši, ka ir divi varianti, kā būt veiksmīgam jaunietim, sakojot saviem mērķiem un pirms tam jau izdomājot, vai arī nejauši sakojot savam sapnim, darot to, ko tu mīli. Un, Patriša, es gribēju jautāt tev vēl par jauniešiem mūzikas biznesā, jo tas ir ļoti šķiet apdragāts un mazliet netīrs biznesa tādā ziņā, ka mēs zinām daudz jaunās zvaigznes, kuras padodas tādām atkarībām kā narkotikas. Vai tu no tā nebaidies? Es no tā nebaidos, jo es uzskatu, ka cilvēks jau nu, pats izlem, ko viņš grib darīt, ko viņš negrib darīt, un ja viņš vēlas lietot narkotikas, lai viņš to dara, bet lai viņš zina robežas, piemēram, ja viņš zina robežas. Ja viņš nezina, nu, tas ir bēdīgi. Bet nu, mums valstī tādas narkotikas jā, ir nelegāla lieta, līdz ar to mēs par to pat varam īsti nerunāt, jo nu, tur nav par ko runāt, un mums tāda lieta nav pieejama. Nu, ir, ja mēs reāli runājam, bet... Es īstenībā vēl izbaudu to brīdi, un es gribētu, lai šis brīdis vēl paturpinās kādu laiku. Mani pazīst tie pagaidām lokālie cilvēki, tik cik viņi ir.
Bet es pieļauju domu, ja man jau šobrīd ir reizes, kad ir, nu, uznāk tiešām tie grūtumi, lūzumi, punkti, kad, nu, tā kā, viss, jā, tad es pat negribētu iedomāties, cik emocionāli grūti iespējams man klātos, ja es būtu jau tik atpazīstama kā Billie Eilish, jo viņa arī it kā meitene, jā, viņa ir priecīga, var skatīties tās video, kur viņa ir intervijās, es kā liekas, viņa pilnīgi normāla meitene, zin, nu, tā kā priecājās, normāli, viņa dara savu. Normāli, tas ir vārds, ko neizmantosim, jo normāli, nu, vienkārši priecīga meitene, jā. Neitrāli, es varu pateikt. Jā, nu tā kā jebkurš no mums cilvēks priecājas par to, ko viņš dara, viņš priecājas, ka viņš tur ir un viss. Bet tāpat laikā redz ir intervijas, kur viņi pasaka, ka cilvēki reāli, es atvainojos, bet tā kā, jā, ir totāli loki. Jā, un ka viņi, jā, es atvainojos, bet tā ir. Viņi, nu, angļu valodā, protams, tas neskan tik rupi kā mums, jā, bet viņi totāli pasaka, jā. Būt slavenai, tas ir galīgs mēsls, un tie slavenie cilvēki, kas tevi ir apkārt, ir pilnīgi, nu, tā kā, hello. Visi jā. Ir nelaimīgi arī. Nu, jā, un ka viņi arī atklāti pateica, ka lielākā daļa cilvēku, ar kuriem man tagad nākas sastapties, nu, tieši, kas ir mūzikas industrijā pazīstami, ka tie ir visdepresīvākie un skumjākie cilvēki, kam es īstenībā varētu piekrist. Jēkab, sports, es domāju, ka ir pilnīgi tā kā pretēji depresijai, jo sports it kā vairo to pozitīvo, lai gan mūzika arī vairo it kā pozitīvo. Vai tu saskaries ar šādām te situācijām, ka tev gribas vienkārši atbrīvoties, vienkārši aizmirsties, es nezinu? Nē, nesaskaros, jo nu, mums ir ļoti konkrēts grafiks, nav tā kā mūziķiem, un teiksim ir tā, ka mēs zinām, ka mēs tagad 10 mēnešus kārtīgi trenēsimies katru dienu līdz sviedriem un vēl nezinu kā, un tad pēc tam ir 2 mēneši pauze. Un, teiksim, tu zini to, ka tur būs tā pauza, tad tu arī sevi nomotivē tā, lai tu vari, nu, teiksim, tik līdz tai pauzei pilnīgi morāli un fiziski sagatavots, teiksim tā. Tātad mēs saprotam to, ka jaunam un veiksmīgam būt nav viegli. Nemaz nav viegli. Līva, tu esi 10 gadus vecāk nekā pārējie divi mūsu viesi. Pastāsti, kas vēl sagaida šos te jauniešus, kam viņi vēl nav gatavi, ko viņi vēl nav piedzīvojuši savas karjeras izaugsmas ceļā? Vai tev prāt, liekas, tagad tu internetā visu var atrast, es neko jaunu nevaru pateikt, bet nu, es varu vienkārši ieteikt nebaidīties, jā, un man vienmēr pieeja ir tāda, ka es saku jā visam tam, kas man patīk, kas man interesē, nedomājot par to, ka man ir no tā baila, un tad jau tajā procesā, pat ja es kaut ko nemāku vai nesaprotu, es zinu, ka es to vienkārši, man ir kaut kādas tās spējas, par kurām es pārliecinātu, un es zinu, ka es viņus tajā procesā iemācīšos, un tas viss notiksies, jā. Bet nu tajā pašā laikā, protams, svarīgs ir tas balanss, nu, lai cilvēks neizdegt. Protams, jāprot arī pateikt nē kaut kādā jā. Brīdī. Kāds ir tavs sapnis tuvākajai nākotnē karjeras izaugsmas ziņā? Protams, mans sapnis vienkārši ir būt tur, kur es esmu, un attīstīties un vēl tā kā būt labākai, jā, par to, kāda es esmu varbūt šodien. Un man ir arī hobiji, ar kuriem es nodarbojos, un es arī dziedu tā kā vairāk hobiju līmenī, un, jā, un tāpat tās arī varbūt kaut kur tur kaut ko sasniegt. Tātad galvenais ir nospraust šo te mērķi un iet apzinīgi uz to. Patriša, kāds ir tavs mērķis tuvākajai nākotnē turpmākajiem 5 gadiem? Noteikti turpināt darīt iesākto lietu, jo būtu bēdīgi viņu pamest, jo tā ir tiešām lieta, kas man patīk un kas arī, manuprāt, iedvesmo ne tikai mani pašu, bet arī apkārtējos cilvēkus. Un es zinu, ka vienmēr būs atbalstītāji, kas tev tiešām palīdzēs un uzmundrinās grūtākos momentos. Bet jā, noteikti turpināt nodarboties ar mūziku un kā laiks rādīs un kā viss ievirzīsies, to mēs redzēsim. Mēs tiešām neskrien laikam pa priekšu. Protams, ir savi mērķi, bet līdz tiem ir jātiek. Es domāju, ka tā ir tiešām viena no svarīgākajām lietām, lai ir šie te mērķi, nevis gaidīt kaut kādu brīnumu, kurš nokritīs, jā, bet nospraust mērķi un tiekties to. Jā, ka pastāst par saviem mērķiem. Man mērķi, teiksim, 5 gadu laikā, tā būtu Latvijas nacionālā izlase. Teiksim, ļoti labs vecums, kurā jau tur būtu, teiksim, būtu 19-20 gadi, jo, teiksim, tu vēl esi jauns, bet tu jau dabūti to vērtīgo pieredzi, kas ir spēlējot pret, teiksim, citām valstīm, kas ir nu, reāli, nu, spēcīgāks par Latviju. Izpildot to mērķi, uzreiz pavars jaunas, nu, tā kā citas iespējas, kur uzreiz aug tālāk, jo, teiksim, valsts skatuve, tā ir pati lielākā vieta, kā, kur visvairāk tev redz. Tieši tā. Man prieks dzirdēt, ka visiem šiem trim lieliskajiem cilvēkiem, Patrišai, Jēkabam un Līvai, ir sapņi un mērķis, kuriem viņi tieksies. Un runājot par secinājumiem, jautājums bija tāds, kā
kāds ir veiksmīgs jaunietis, kāda atšķība ir starp to jaunieti, kurš ātrāk pieaug un uzņems pastāvīgu dzīvi. Es domāju, ka atšķība ir tāda, ka tie jaunieši bieži vien izvēlas ātrāk nosprost savus mērķus, izvēlas ātrāk uz tiem tiekties, un es domāju, ka tāds arī ir novēlējums tiem jauniešiem, kas klausās, lai sasniegtu savus mērķus. Līdzīgi kā izglītības raidījumā, citi domnīca izglītības raidījumā, mēs runājam par to, ka galvenā lieta ir nepadoties, un arī šeit galvenā lieta ir nepadoties, varbūt vairāki virzieni, ar kuriem sasniegt šos mērķus, tas var notikt nejauši. Kā Patrišai un Jēkabam, piemēram, ka vecāki liek iet uz treniņiem, piemēram, un tu vai uz nodarbībām, un tu vienkārši izrādās sasniedz kaut ko pēc tam, bet tevī tiek ieaudzināts šis režīms, vai tas var notikt kā līvai, apzinīgi tiecoties uz kaut kādiem mērķiem, piemēram, iegūt izglītību un pēc tam strādāt tajā jomā, kurā tu ieguvi izglītību. Un jā, es novēlu tiešām sekot līdz saviem sapņiem, neizdegt un novēlu līdz cilvēkiem, kuri ir kopā ar veiksmīgiem cilvēkiem, saprast vairāk, draugiem saprast, ģimenei saprast un būt iecietīgiem. Mans vārds ir Monika Martinso, tu klausies raidījumu Cita domnīca, pie tevis būsim jau pēc nedēļas. Tā! Paldies! Saruna platforma Cita domnīca.